brīdī, kad dibinājās Tautas fronte, kaut arī tas nebija programmā, jo gluži tā patās, kā 1917. Vai 18. Gada sākumā tēvi dibinātāji muģinājās pa visādiem tur autonomiju vēl formulējumiem. Tautas frontes programmā nebija neatkarība, bet tas bija pašsaprotami. Man ir grūti pateikt, cik daudz cilvēkiem, bet tas bija pašsaprotami, ka mēs, šis ir priekš tam, lai Latvija būtu brīva neatkarība. Un kas mums palīdzēja? Tas, ka mēs ļoti maz zinājām. Jo to, cik stipra ir armija, to, cik karavīri ir karbāzē šeit Latvijā, kāds te ir bruņojums, ja? To visu jau mēs nezinājām. Neviens rietumos neticēja, ka šeit nepaliks karabāzes. Jā, neviens neticēja, ka dabūs ārā Krieva armija no šeienas. Un tikai absolūtā tā baltiešu politiķu pārliecība, tad tas vienkārši būs. Jā, arī tam palīdzēja notikt. Un man liekas, ka tajā laikā, un tie ir tādi unikāli brīži, droši vien tautu vēsturēs, ka tāda milzīga pārliecība par kaut ko, vienkārši izslēdzot lielu daļu no informācijas, kur varbūt pat būtu bijis derīgi zināt, ja, ka šī milzīgā pārliecība vienkārši kā tādu lielu straumi aiznes līdz tam mērķim. Tajā laikā ļoti dažādi cilvēki, ļoti atšķirīgi, ar ļoti dažādām interesēm, spēja vienoties par kaut kādu vienu kopīgu mērķi, jo tas bija ļoti skaidrs un spēja sakarīgi, apzināti, pakāpeniski iet par to ceļu, lai to mērķi sasniegtu. Un tas, ka šobrīd sabiedrībā ir daudz mērķi, ir ļoti normāli. Tā tam ir jābūt, jo mēs esam demokrātijā un cilvēki ir dažādi un viņiem dažādas intereses un tā demokrātija mēģina to vienkārši līdzsvarot. Bet, man liekas, no tā laika ir jāatcerās tas, ka ārkārtas gadījumos tautu vēsturē var būt brīži, ka tas piemērs ir jāatcerās un ka šie dažādie cilvēki spēj vienoties par to kopīgo mērķi. Un man liekas, ka ir tā, ka valsts, kura ir divreiz ieguvusi neatkarīgi, vienreiz ieguvusi, otrreiz atjaunojusi, ir tā, ka, ja vajadzēs, arī trešo reizi to var izdarīt.